Re, viss ēters ir te! Francija ir viena no valstīm, kur atkal pārspēti inficēšanās rekordi ar jauno koronavīrusu, taču valdība plāno ieviest atvieglojumus, jo pamazām sarūk īpaši smago saslimšanas gadījumu skaits. Atvieglojumi lielākoties skars pilnībā vakcinētus cilvēkus. No Parīzes stāstīna Strazdiņa. Janvāris Parīzē ienācis ar pamatīgu dzestrumu, bet ar cerīgām pārmaiņām. Valdība plāno atvieglot ierobežojumus tiem, kuri ir pilnībā vakcinēti. No pirmdienas stāsies spēkā likums, kas paredz, ka piemēram restorānus, bārus, iekšzemes lidojumus un starpreģionālos vilcienu maršrutus drīkstēs izmantot tikai tie pilsoņi, kuri varēs uzrādīt pilnas vakcinācijas certifikātu. Samazināsies izolācijas laiks, ja gadījumā inficēšanās tik un tā būs notikusi, vai ja būs bijis kontakts ar inficētu personu, izolācijā vispār nebūs jāatrodas. Un tas notiek brīdī, kad Francijā turpina augt inficēto skaits, sasniedzot pat 500 000 dienā. Taču valdība uzskata, ka omikrona kopumā cilvēki pārdzīvo vieglāk un arī ekonomika vairs nespēja turēt lielo slodzi. Paliek mazliet vieglāk, saka latviete Madara Zīle, kur jau vairākus gadus dzīvo Parīzē. Es strādāju visu laiku no mājām, pārsvarā. Tagad jau es sāku iet uz ofisu. Pāris reizes nedēļā, jo vispār aizliegts ir tā kā ieteikts neiet uz ofisu, bet vakardien laikam pieņēma atkal to jauno likumu, kad no februāra vairs nebūs obligāti strādāšana no mājām un cilvēki atkal lēnā garā varēs iet atpakaļ uz ofisu strādāt. Vērojot franču sabiedrību, Madara teica, ka vietējiem visu notiekošo ir bijis grūti pārdzīvot, jo franči ir ļoti sociāli, tāpēc arī pieņemt kārtību, ka ir jāvakcinējas, ir bijis vieglāk. Tā kultūra dzīve ir ļoti aktīva, un vasarā ļoti svarīgi visiem ir ceļot un pat braukt ārpus Francijas vai vismaz Francijas teritorijā, jo augustā pārstāt tas ir tas atņēmu laiks, un ja, nu, tas ir īstenībā jau visiem kā iekalts akmenī, kad ir kaut kur jābrauc. Un tad, kad sākās pagājušo gadu tā vakcinācija, tad visi skrēja tā kā traki jūnijā jau pēc tās pirmās devas, lai augustā varētu braukt atviņinājumā. Lai arī Francija cenšas ķepuroties laukā no ilgušās krīzes, šis nav laiks, kad apmeklēt Parīzi bez liekas vajadzības. Jo tas, diemžēl, ir risks, saka Latvijas vēstnieks Francijā Eduards Stiprais, ar kuru satiekamies vēstniecībā un kas ir ļoti klusa, jo daļa darbinieku pat labāk strādā attālināti. Es tomēr gribētu teikt, ka varbūt šis laiks nav tas labākais turismu braucieniem. Nu, būsim godīgi, cilvēki uzņemās papildus risku. Cilvēks atbrauc uz šajien, cilvēks inficējās, un piedodiet, bet viņš, pat ja viņš jūtās labi, pat ja viņš ir asimptomātisks, bet viņš ir inficējies, viņš jau netiek atpakaļ lidmašīnā atgrieztos Latvijā. Savukārt frančiem, kas temperamentā ir vairāk dienvidnieki, nedrīkstēt ikdienās satikties, saskūpstīties, ir bijusi te traģēdija, ko viņi ļoti gaida beidzamies. Mēs tagad varam sēdēt laukā, līdz ar to tas nav tik traki. Bija grūti brīži, bet es tagad ceru, ka viss izvērtīsies tā, ka to sāks uzskatīt par vienkāršu gripu. Sākumā bija ļoti grūti ar visiem ierobežojumiem un tā tālāk, bet tagad mums ir vairāk brīvības. Varam iet laukā un tamlīdzīgi, taču es domāju, ka šis vīrus paliks ar mums uz ilgu laiku un tad pazudīs. Gluži kā savulaik spāņu gripa. Uzzināt, vai esi inficējies Parīzē, nav vienkārši. Ir jāgaida garās rindās, lai to pārbaudītu, bet Elizejas laukos redzējām vairākās vietās izvietotas ātros testēšanas centrus, kur var iegūt rezultātu 10 minūšu laikā. Interese esot liela, īpaši no ārzemnieku puses. Mēs esam privāts uzņēmums. Šis nav valsts atbalstīts pasākums. Ārzemniekiem par testu ir jāmaksā 25 eiro, bet Francijas pilsoņiem tas ir par brīvu. Francijā pat labāk 90% iedzīvotāji ir pilnībā vakcinēti. Ik pa laikam notiek arī protesti pret potēšanos, un daudzi bažīs, ka tie pieaugs pēc tam, kad drīzumā spēkā stāsies obligātā prasība pēc certifikāta, lai faktiski varētu piedalīties sociālajā dzīvē. Bet tas, kā Francija spēs tikt galā ar Covid, būs ļoti svarīgs jautājums tiem politiķiem, kuri aprīlī kandidēs uz Francijas prezidenta krēstu. Un visticamāk, viņu vidū būs pašreizējais līderis Emmanuels Macrons, kuram īpaši šis jautājums varētu būt izšķirošs. Ines Trastiņa, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija no Parīzes, Francijā.